Trophy Race. Tā ir autosporta disciplīna, kur maršruts tā dalībniekiem ir nosprausts tālu prom no civilizācijas. Kūdras purvi, meža takas, dubļu zampas un upju brasli. Vietas, kur diez vai kāds brauktais laba prāta. Šajos visnomaļākajos zemes nostūros arī Trophy Raidisti cīnās. Tas ir izdzīvošanas pasākums, kas prasa uzdrīkstēšanos. Tas ir sports, kas vilina īstus vīrus. Ja izturības un pacietības pietiek, tā atpelnas. Ne tikai ar čempionu tituliem tepat Nacionālajā Latvijas čempionātā, bet arī ar zeltu startautiskajā arēnā. Ziemeļeiropas seriāls, sacīksta Plādugas ezeru, dubļu dūkstis, klaperjahtā. No turienes Edvīns Vanzovičs un Artūrs Melnis ir atgriezušies ar zeltu. Tie ir apvids autosportā slaveni vārdi ar 17 gadus ilgu pieredzes bagāžu bezceļos. Tagad ir gatava no nulas uzbūvēt pēc kārtas jau trešo bezceļu prototipu. Paši savām rokām tepat Latvijā radīt sasīšu spēkratu, kas atbilst Trophy Raide pasaules līmenim. Braukt turp, kur acis rāda. Toties tur, kur citi iestie. Teniskās jaunredzes brīvība tie ir neiedomājama, taču par mašīnas izturību galvojam. Par rezultātu arī. Nākot palīgā, tā debijas sacīkstēs pieredzēsim ātrāk.